Tad beidzot. Raidījums Andrew runā. Pie mani šodien ir, teiksim tā, tiktokeris, kā saka, tiktoka ģimenes aplokos zināms kā Trakais TV. Es domāju, ka lielākā daļa to zina vienkārši kā Trakais TV. Paļubomu. Čau, Trakais. Čau. Kā iet? Kā jūties? Neaprakstām. Uztraucies. Uztraucies? Kāpēc? Tāpēc, ka kaut kas tāds notiek pirmo reizi dzīvē. Kaut kas tāds notiek pirmo reizi dzīvē. Ideāli. Tātad, ko mēs darīsim? Mēs ar tevi vienkārši nevajag uztraukties. Pilnīgi čilā. Pabraukāsim, papļāpāsim, parunāsim. Cilvēki vairāk kā nedēļu ir sūtījuši tev jautājumus. Kā tev liekas, cik daudz jautājumus ir iesūtījuši? Vecīt, es pat nezinu. Nezinu. Apmēram 300, 500. Tad tu tūlīt būsi šokā. 1152 jautājumi. Jautājumi ir ļoti daudz, jautājumi bija ļoti dažādi. Mēs mēģināsim uz viņiem kaut kādu daļu atbildēt. Kaut kādu, diemžēl, mēs nevarēsim laika trūkuma dēļ. Ļoti daudz jautājumu tika iesūtīti Trakajam TV. Ļoti daudz. Es sāku skaitīt, bet respektīvi pie kaut kādiem 26 es tālāk neskaitīju, tāpēc, ka es domāju, ka tas ir uzreiz acīm redzami, ka cilvēkiem tas ļoti interesē. Trakais TV. Kā tevi sauc? Dāvis Liepa. Šodien ar mums raidījumā Andrew runā ir Dāvis Liepa, jeb Trakais TV. Super! Es domāju, ka ļoti daudz cilvēki, kad nostīsies raidījumu, būs, jo es domāju, ka ļoti daudz minējumu ir, kā tevi sauc. Es domāju, ka ļoti daudz cilvēkiem interesē, kā te sauc Trako TV. Tiktu kā viss sauc pa Trako, nu. Ja reiz mums ir ciemos Trakais, tad nekas pretī nebūs, ja būs Trakais. Jā, protams. Aiziet, super. Trakais, ar ko tu pelni naudu? Ar apģērbu apdruku. Ar apģērbu apdruku. Tas ir šīs? Jā, tas ir tas. Tas ir, respektīvi, tas ir tas, ar ko tu... Tas ir tavs hobijs vai tā ir tava pamatnodarbošanās? Tas ir gan hobijs, gan pamatnodarbošanās, jo to šajā dotajā dzīves posmā es nevaru strādāt, jo man jāsēž uz sīkiem mājās. Tev ir bērni? Jā. Cik tev ir bērni? 3. Puikas, meitenes? Meitene 12, puika 5, puika tulītās būs 3. Tātad Trakais TV ir daudz bērnu tēvs. Jā, tieši. Kāpēc apdruka? Apdruka? Jā. Kāpēc? Tas tā mistiski sanāca. Viens cilvēks no Krievijas vadāja apģērbu, jau apdrukātu. Jā. Un mēs viņam tā kā palīdzējām viņu tirgot. Un beigās padomājām, vajadzētu tā kā pašiem sākt. Un tad jau sākām studēt, kāds to var paši izdarīt mājas apstākļos un tam līdzīgi. Un nonācām pie slēdziena, ka vajag tāds aparāts un to arī nopirkām. Un paši sākāt drukāt. Jā. Respektīvi, tu mēģināsi pilnveidoties tajā sfērā, ies uz to virzienu vai tomēr kaut ko citu darīt? Es domāju, ka turpināšu tajā sfērā un braukāšu pa kaut kādiem gadu tirkiem un tam līdzīgi. Tu varētu ieteikt kādam pateikt, klausies, čali, nodarbojas ar apdruku un tu pelnīsi piķi? Nē, viennozīmīgi nē, bet es neesmu līdz veikalam ticis. Gan paldies Dievam, jo gandrīz es atvēros. Pirms Covid. Jā, ja es būtu atvērties, tas būtu vienkārši noradzies. Es pārsvarā darbojos Facebookā tajā. Ok.
Facebookā man ir lapas. Nu, tu tur arī pārdod? Jā, tur arī viss notiek. Tātad tev tur ir veikals, es varu ieiet tur iekšā un nopirkt sev kreklu. Jā. Nu, tu tātad tev ir kaut kāds internetu veikals? Nu, jā. Okay, un vienīgais nav mājaslapa. Ja grib, tu var nopelnīt. Ja grib, var nopelnīt. Ja ir ideja? Ja ir ideja, jā. Ja ir kaut kāda tehnika, jā? Es saprotu, tur kaut kāda tehnika ir jābūt? Jā. Nu, principā es pats to visu daru. Es gan maketus zīmēju pats, uz programmas strādāju. Apdrukāju arī pats. Okay. Es nevaru atļauties darbinieku savu paņemt. Es sapratu. Mazie paaugstēs palīdzēs tev. Jā, mazie paaugstēs. Pārējām uz otro daļu. Nevajag. Trakais. Tu esi laimīgs? Ar savām veselības problēmām nezinu. Cenšos būt laimīgs. Centies. Bet uz doto brīdi neesi laimīgs. Nu, zini, ir jāstrādā ar sevim, vai man ir tā kā krivenči, tā veģetīvā distonija. Un nākās bieži vien kratīties gultā un diena ir sačakarāta. Mana laime ir bērni, principā. Nu. Ok, tas ir labi. Tas ir ļoti labi. Būs, kas tev pienes ūdeni vēlāk. Aprakstī savu ideālo sievieti. Mana sieva, tad, kad viņai nepaskajā. Kas ir tā vērtīgākā lieta, tavuprāt, ko tu esi iemācījis savai sievietei? Ko tieši tu esi iemācījis savai sievietei? Nu, zini, ko... Šitādu jautājumu ir jāapdomā. Es pat nezinu, ko es esmu iemācījis viņai. Kaut kādā momentā būt laimīgai. Nezinu. Kaut kādā momentā būt laimīgai? Jā. Es kaut ko iemācījis savai sievai? Nu es viņai esmu iemācījis apdrukāt apģērbu. Arī kaut kādus maketiņus izveidot. Tas jau arī labi. Tu viņu apmācīs un tev izmetīs no mājām. Nu, jā. Varēs turpināt. Un varēs turpināt tavu biznesu. Nezinu, vai viņi varēs ar manu biznesu nopelnīt naudu? Jā, nopelnīt tik daudz naudas. Tik daudz naudas, kā nopelna tu? Kā viņi nopelna... Tur, kur viņi strādā? Ok. Vai tu kādreiz esi izdarījis kaut ko smieklīgu, muļķīgu, lai pievērstu sievietes uzmanību? Zini kā nejauši te девушка, постой. Bet, tāds, kaut ko tādu. Zini kā citi tur, pieņemsim, rāpjās uz trešo stāvu ar kātiem zobos un tur, zini, ka vēl kaut kāda muļķīgas lietas, vai tur, zini kā, ar krītu uzrakstīs Ļena, ja ķibe ļubļu. Nav īsti ko atcerēties. Principā, es nekad neesmu koļījis veceni. Vecenis mani koļīja. Nopietni? Jā. Vecenis koļīja trako? Jā. Sieva tev nokoļīja? Jā, tā teiksim. Ja? Principā, jā. Tātad sanāk to, ka trakais neko tādu sevišķu vai muļķīgu nav darījis sievietes dēļ, lai pievērstu uzmanību. Lūdzas piedošana, esmu ar puķiem nācis, zin kā, Kaut kādu sūdu sataisīja un puķis neesi. Jā, kaut kādu sūdu sataisīja, zin kā. Bet tāpatās, vai kaut kādu sīkumiņu uzdara. Tad sieviete atnāks pie tevis un es gribu zelta ķēni. Ja? Tā jādara? Mana sieviete nav tāda. Nav tāda? Viņa ir zelta ķēni, protams. Viņai nevajag? Vairs nevajag. Ko viņai vajag? Uzmanību viņai vajag. Tavu? Jā, man jau. Ko es bieži vien Maz velti? Maz velti, jā. Viņa tev nelamā par to TikToku vispār? Viņa taču pati TikTok? Viņa pati TikTokā, jā. Tad jau par TikToku tev nelamā? Ir gadījušies arī kā. Kaut ko par TikToku, jā? Ok. Tu taisīji vakariņas ģimenē? Jā, kaut ko, pārsvarā man sanāk taisīt, jā. Tad sieva atnāk mājās un viņai ir vakariņas? Viņa neēd vispār. Ko viņa nedara? Viņa neēd. Kāds ir neēd? Viņai var netaisīt ēst. Cilvēks ir neēd, viņš nomirst, tu to zināji? Es zinu, bet viņa neēd. Viņa ēd ļoti, ļoti reti, un to, ko viņa ēd, tas principā... To tu neēd? To viņa pati sev uztaisa, jā? Teiksim, sagādā. Varbūt viņai negaršo to sēdienu? Negaršo man sēdienas, vienkārši viņa sēž uz konstants diētas. Ok. Teiksim, ja viņa ēdīs tā kā normāls cilvēks, viņa būs apakaļ vienā setā 130 kg kā bija.
liekas, pat bija pat vairāk 135 kaut kas tāds. Super, un tagad es taču skatījos Tagad tavs jau. Tur Tur nesmird no 103. Man ir 130. Viņa bija tā kā tu. Un tagad to čitā teviņa, ja? Un cik? Jā. Klausies, respektīvožuka. Tur jau tā lieta, tajā ziņā respektīvožuka. Vai ne? Bet, kad viņa bija apaļīgāka, viņa arī bija mierīgāka, bet tagad viņa ir... Tāpēc, ka neēd. Jā, nīkļi visu laiku. Tā kā cilvēks, ka nav paēdis, viņš ir nīkļis visu laiku konstanti un berzēs tavs smadzenes. Varbūt vajag kaut kādu uz tos koču. Bet, ne man mācīt. Vai tev Trakais TV ir bijuši noslēpumi, par kuriem neviens nezina? Neviens nezina. Un līdz šai dienai neviens nav uzzinājis. Es tur nerunāju tagad par kaut kādu kaimiņu apraktu pagalmu. Bet kaut kāds noslēpums, ko nezinu par tava sieva. Ko tu vari izstāstīt? Sieva varētu nezināt, principā. Nē, labi, es tādu, bet kuri daudzi nezinu noslēpumus, nezinu. Tu tagad paņem, tu zini, protēzi. To sieva zina. To, ka man tur augsta spranda un tam līdzīgi. Spranda? Daudz nezinu, ka man ir veģetīvā distonija. Kas ir veģetatīvā distonija? Veģetīvā distonija. Jo daudzi nezinās. Jā, daudz nezinās. Kas tas ir? Tas ir tas, ka tu, principā, tu vienā brīdī jūties normāli, ja tu runā, viss ir, un pēkšņi tev iestājās tāda pumpa galva, un tu viss, un tu vairs neko nevar izdarīt. Kā tas ir nevar? Pēkšņi sāk kratīt, tā kā, zini, un viss. Tas ir tā kā panikas lēkmes? Jā, panikas lēkmes. Tas ir panikas lēkmes? Jā. Tu respektīvi... Nervu sistēma ir izdegusi, un tu vairs neko nevar izdarīt. Tā ārstējās? Nē. Tu ar to samierinies. Ar to ir jāsadzīvo? Ar jāsadzīvo. Tu mīli savu sievu? Protams. Viņa ir viss, bez viņas nav manis. Viņa mīl tevi? Es ceru, ka mīl. Pēc šodienas. Pēc šodienas? Tu šaubies? Es? Jā. Šaubas ir vienmēr. Vienmēr? Šaubām ir jābūt. Pa visu dzīvē nevar pārlaikt. Lai neatslābinātos? Jā, laikam. Trakais. Kas ir mīlestība? Mīlestība ir tas, ka tu nevari bez otru cilvēku. Vienkārši. Tu nevari iedomāties vispār dzīvi bez otru cilvēku. Taurentiņi? Taurentiņi ir sākumā. Jā, bet tā uztraukuma sajūta, ka nav otra cilvēka blakām, tā ir mīlestība? Zaudēt kaut ko, es domāju, ka tas kaut ko nozīmē. Pabeidz lūdzu teikumu. Es esmu vislabākais, jo? Jo es esmu Trakais TV. Kāpēc, Dāvi, Trakais TV? Kāpēc Trakais TV? Kā bija, man bija kanāls saucās agrāk Liepu Bums. Pēc tam bija Liepu Bums TV, pēc tam bija kaut kāda TV. Un pēc tam bija vienkārši, es domāju, kaut kas jāuzliek. Uzliek Trakais TV, tāpēc, ka es esmu tāds bišķiņ traks manā skatījumā. Es uzliku Trakais TV, un varbūt tās pateicoties tam, ka es uzliku to Trakais TV, es spēju darīt tādas trakas lietas. Vai TikToks ir slimība? Tā ir atkarība. Tā ir atkarība? Tā ir kaut viss tiešākā nozīmē atkarība. Un visi cilvēki ir nenormāli atkarīgi no TikTok. Ok. Kas priekš tevis ir TikToks? Priekš manis? Jā, tieši priekš tevis. Priekš manis tas ir, nezinu, kur ir izlikt kaut kādas emocijas, varbūt ārā šādi. Nezinu, dabūt daudz skatījumus, dabūt daudz laikus. Bet kas tieši tā, priekš tevim skaitās tā TikTok platforma, ko tur viņu gribi panākt? Principā tas, es kad reģistrējos, es nedomāju, ka nonākšu tik tālu ar tām muļķībām, ko es daru tur. Tik tālu tu domā sekotāju ziņā? Jā, sekotāju ziņā. Un ne tikai uz tā, ka vienkārši aizbrauc uz kaut kādu lielveikalu, tev cilvēki nāk klāt un prasa fočēties. Es biju šokā un uz pauzes. Tu biji šokā un uz pauzes? Jā. Principā, Tā bija pirmā reize, kad tev nāca klāt un papildēties gribēja? Jā. Un tur es nezinu, kaut kādi 11 cilvēki pa visu to laiku, kamēr es tur vazājos, jā.
par tiem karuseļiem un tam līdzīgi pienāca klāt paprasīja selfiju. Visi bērni? Nu, visi bērni, jā. Cik tev ir kontu TikTokā? Man no to momentu kaut kādi 6, man liekas, vai 7. Vienam es esmu aizmirsis parādu. 6 vai 7 Jā. konti Jā. TikTokā? Jā. Es eksperimentēju. Ar ko? Es gribēju arī dabūt tā kā sekotājs, tā kā citiem sanāk. Viņi tur ieliek kaut kādus izgrieztos momentus no kaut kādām filmām un tam līdzīgi, un viņiem tur uzreiz sekotājiem bezmaz vai 1000 ienāk klāt, tur 200, tur 500 tūkstoši. No. Miljonos skatījumu, bet man kaut kāds neizdevās, nezinu, kāpēc. Tu ir tās raidījums, kur mītu mednieki. Jā. Zini? Tu gribēji, Principā, vai tas ir mīts, vai tas nav? Jā, vai tas ir mīts, vai tas nav mīts. Nu, tā ir tāda kaut kāda likumsakarība, un es pagaidām neesmu viņu noķēris. Bet es tos akauns, principā, es viņus esmu nometis malā. Jā, tavi bērni izmanto TikTok? Vecākā meita izmanto. Tu viņai piesako? Jā. Viņa tev? Jā. Cik viņai ir sekotāji? Viņai? Jā, tavai meitai. 40,000. Tavai meitai ir 40,000 sekotāji. Jā. Cik sekotāji ir tev? Man 27. Tātad, varbūt man vajadzēja intervēt tavu meitu? Nē, viņai ir Krievu auditorija. Es tevi sapratu. Cik tu pats varētu iztikt bez TikTok? 2 nedēļas varētu? Pilnībā? Varētu, es domāju. Būtu grūti, bet varētu, es domāju. Ņemot vērā to, ka tu tikko teici, ka tā ir atkarība. Jā. Tu esi atkarīgs? Jā. Tu varētu izdzēst šodien TikTok? Nē. Trakais TV nedzēsīs TikTok? Nē. Gandrīz esam beiguši. Mums ir pēdējā rubrika. Saucās Atbildi plati. Atbildi plati. Jā, ko tas varētu nozīmēt? Plaši atbildēt. Plaši atbildēt. Nekuja, tas nav tā. Tu esi kādreiz gājis pie zobārsta? Jā. Tu esi kādreiz balinājis zobus? Nē. Tev ir kādreiz likuši lielu stīpu zobārstu, lai varētu pilnvērtīgāk strādāt ar tādiem zobiem? Jā, es esmu stīpiņām staigājis. Es nedomāju tādas stīpas, es domāju, lai tu visu laiku tavu mutis nemāc. Jā, ir likuši. Tātad, trakais. Es tev tagad došu tādu pašu stīpu, kā dod zobārstu. Es šodien no rīta biju stomatoloģijas institūtā. Tur cilvēciņš, caur cilvēciņu un tā tālāk. Nodeva man tās stīpas, viņas ir sterilas. Neviens viņas nav izmantojis. Es tev saku vienkārši drošībai. Nav aizticis ar rokām. Nav peļķē izvārtīts vai vēl kaut kur. Tu viņu iebāzīsi mutē un mēģinās man atbildēt uz ātrajiem jautājumiem. Respektīvi, melns, balts, zils, sarkans. Nu, tādā veidā. Ja? Jā. Respektīvi, nebūs tev jāstāsta dziļi. Vienkārši jāatbild uz jautājumiem. Es tev tagad došu stīpu. Es tev tagad došu stīpu. Dziedāt mēs, diemžēl, nevaram. Tā iemesla dēļ, tāpēc, kad mani varēs to video. Tā noteikti jāpazarās. Pēc tam man varēs vienkārši man izmetīs ārā. Pagaid, pastūrē bišķiņ. Nē, viss kārtība. Lūdzu. Tu viņu vari aiztikt, tā būs tavējā. Ar šīm lielajām iekšā. Nē, jā, šādi, jā. Ja godīgi tādas nebija līdz. Tā. Viņi jāliek te aiz vaigiem šitiem te. Ne šitādā veidā, bet šādi. Šādi? Jā. Ar šitiem te jābūt. Jā, bet tā visus man zobus redzēs. Nu, uz tā parta sataisīsim, pieliksim priekšā kaut ko. Bļā, nu jāpasaka. Jā, vot un otrā. Jūties ērti? Nē. Kaut ko parunāt vari? Jā, tas tagad izjēdz. Parunāt vari? Varu parunāt, bet nu joptveļ. Kas ir? Kas ir? Tu tā Sabīne ir darīji? Es tad visi tā darīšu. Nē.
Tas ir pizdēts, vecīt. Kas ir? Aiziet, tu taču esi trakais TV. Bļā, tas ir pārāk traki. 10 jautājumu un ņem ārā uzreiz. Uz visiem 10 jautājumiem tāpatās pie montāžas neliks iekšā. Viss būs kārtībā, neuzrauc. Liks tu pie montāžas iekšā. Nu, es taču nelikšu visus. Pirms es likšu video, es tev viņu nosūtīšu. Jā, tas ir pizdēts. Davai, gāz iekšā. Lāstījās tās. Tev būs jāatbild, vienkārši atbild. Tātad aiziet, lai tev nav ilgi jāsēž tajā stīpā. Suns vai kaķis? Kaķis. Ciets vai mīksts? Mīksts. Dot vai ņemt? Dot. Bies vai šķidrs? Šķidrs. Ātrs vai lēns? Lēns. Dārziņi vai augļi? Augļi. Iekšā vai ārā? Ārā. Augšā vai apakšā? Lejā. Maigi vai ātri? Ātri. Sieva vai mīļākā? Sieva. BMW vai Audi? Audi. Audi vai Mercedes? Mercedes. TikToks vai Instagrams? Tiktaks. Dziesma vai dzējolis? Dzējāls. Ņem ārā! Labs, večuk, labs, tas ir baigais malets. Pizdēts, tas tagad tik pazarīgi ir. Tas ir ļoti labi, es tev saku pie montāžas. Ja kurā gadījumā, liels tev paldies, ka tu šodien atnāci. Liels tev paldies, ka tu atbildēji. Ļoti cerams, ka tu atbildēji godīgi. Ka tu neko neslēpi. Ka tu visu pateici, kā ir. Tas ir pats galvenais. Pa lielam, jā. Pa lielam. Nu, to, ko jautāju, jā. Jebkurā gadījumā, paldies, ka biji šodien šeit ar manīm. Man prieks. Tagad mēs aizbrauksim paēst, uzkost kaut ko. Andrew runā. Čau. Čau. Filmēšana ir gala. Čau visiem! Katrs viesis, kas atnāk pie mums uz raidījumu, atnes vienu lietu. Raidījumā ar Trako TV viņš atnesa veselas 3 lietas. Kādas lietas? Maiku, super maiku, kuru varu dabūt tieši tu. Kas tev ir jādara? Elementāri. Apakšā komentāros uzraksti mazu scenāriju, kādu tu gribi, lai Trakais TV uztaisa video. Ja viņam patiks un viņš uztaisīs, Maika tevi gaida. Čau!